Konkursu varat vinēt 30 eiro dāvanu karti, rakstiet jautājumu, un ja mums patiks jautājums, jūs saņemsiet šos te 30 eiro sporta preču veikā. Nočaukoja arī ar arm triangle, bet tas bija uz zemes, un viņš vienkārši plecu viņam iespēja kaklā. Es to saku vienkārši tagad, tas būtu baigi vienkārši, tas nav vienkārši, bet... Sveiciens visiem UFC draugiem. 2023. Gads ir atpakaļ, un atpakaļ ir arī Emīls Gerkens ar melno jostu. Viņš atnes melno jostu. Neredzam. Re, kur ir? Tev starp citu jāatnes ir. Uzliec viņu uz galvu. Man jau viņa bija, tā kā man bija tas duels, bet nu es viņu atnesīšu nākošajā nedēļā. Ir parakstījies tev uz viņu tas te... Kā sauc to, kas virs... Žigāro Kano? Nu, virs džudo zālē vienvērts. Žigāro Kano, kad viņš nomierēs, tā kuizina. Ok, esam atpakaļ, un mums bija konkurs iepriekšējā epizodē, tā kā klausaties ļoti uzmanīgi. Un mēs izsludināsim vēl vienu konkursu, tā kā būs šodien konkursu uzvarētāja pasludināšana. Un arī klausoties epizodu, vienā brīdī iepīšu es arī jauno konkursu. Tā kā... mēs tos konkursus mētājam kreiz pa labi, tā kā jums ir jāšēro draugiem, jums ir jārāda visiem. A, viņi jau gudri, viņi paši zina, ka var lielāk iespējamība, ja viņi tos konkursus draugiem nemetīs, tāpēc viņi klusē. Nu, bet vajag. Nu, tas ir mīļākais podcasts, mēs esam jūs mīļākais podcasts, jums vajag visiem šērot visos, katrā Instagramā, katrā Facebookā, visur, vienkārši stāvot uz ielas, sakat, davai rekur. Pass the pod. Labi, jā, tad būs arī uzvarētāja pasludināšana, bet mēs varam sākt ķerties klāt pagājušajā epizodē aizvadītajā gadā. Mēs parunājamies par dažādām lietām, bet bija konkursa jautājums, un konkursa jautājums bija uzdot savus jautājumus, un labākais jautājums tika ar atbildi apbalvots. Nu, mēs tagad arī iziesim cauri visiem, un sāksim ar to, ka jāpastās, vai vēl viena epizode iepriekš bija, tu starp citu neskaties. Man šeit arī varētu būt, ka viena epizode vēl iepriekš bija kāds jautājums. O, es atvainojos. Bet labi, nav jautājumu iepriekšējā epizodē, tāpēc, ka mēs neprasījām, ir jāprasa. Bet sākot ar tātad pēdējo gadu epizodu, mēs uzdevām, varēju uzdot dažādas jautājumas, bet Politers saka, kurš iegūs Submission of the Year un kurš Knockout of the Year? Pirmais jautājums. Submission of the Year man ļoti patika Jessica Andrade, tāpēc, ka viņai bija standing arm triangle. Un man tas ļoti... Man mīļākais submission ever, kāds ir bijis, ir John Jones'a guillotines, kad viņš stāv, un viņš vienkārši atlaiž, Džeks saļimst, un tur, nu, sajūta, ka tas Džeks ir nomirs. Un Jessica Andrade bija līdzīgi, nu, viņa padevās, viņa tur nesaļima, bet standing arm triangle ir ļoti grūti uztaisīt, jo tev nav īsti kā... uzlikt masu virsū, jo tu jau var plecu viņam tā kā spied kaklā un stāvot, tu nevar īsti uzlikt nekādu masu baigi, un viņi to izdarīja. Tā kā maločiks, tas ir mans. Es gribēju pateikt, bet redz, ka es biju pārliecināts, ka es pateikšu savējo, bet es sāku domāt, cik senī bija tā cīņa, un tā cīņa bija pagājušajā gadā. Ko gribēju teikt? Es gribēju teikt, Charles Oliveira ir nekaj Čotkiņš bija uzkāpis mugursomā Dustinam Poirier. Es dievinu tos submissions, jo vienkārši tas ir kaut kā... Tas ir tā, ka tu stāvi kājās un visiem liekas, nu kā, nu krīti uz muguras, bet tas īstenībā bieži vien padara visu vēl sliktāku. Nē, tu vieglāk. Nu, vienīgais tāds loģiskais variants ir kratīties nos, bet ja viņš ir tik dziļ, tad tu var tur vēl lielākās problēmas nonākt. Tāpēc man šis te Charles Oliveira submissions patīk, bet diemžēl tas bija 2021. Gadā, tāpēc viņus izņemšu. Bet vispār no stīliem, kāda vairāk tev patīk stīli? Tu teici, John Jones submission man parasti patīk, ka vot, nu ir tipa... Klasiskākais ir nekai čauk un tā, bet man patīk, ka ir kaut kādi... Tu esi tā sapiņķerējis, tu īsti nesaproti, kur viņam ir tā, nezinu, kaut kā iegrūst un tā tālāk. Un tad tu skaties uz to čālu, viņš vienkārši ir salocīts tā kā tāda puzle. Jā, tie ir nice. Es zinu, ka tas Zabit... Magomedžo Rojpils? Jā, kurš vairs necīnās, viņš uztaisīja to banana split vienreiz. Jā. Tas ir tā kā nereāli. Bet es nezinu, kāpēc man tieši guillotines, man liekas, viens no mīļākajiem čaukiem, jo izskatās nereāli nice. Tā kā, ka tu... Ir tīpaši standing. Jebkas standing, ka tu kaut ko izdari, tas ir ļoti daudz, daudz grūtāk. Piemēram, Islāms, ja mēs atkal pa Jessica Andrade to arm triangle, Islāms Charlesu nočaukoja arī ar arm triangle, bet tas bija uz zemes, un viņš vienkārši plecu viņam iespēja kaklā.
Es to saku vienkārši tagad, tas būtu baigi vienkārši, tas nav vienkārši, bet nu jā, jūs sapratāt domas pieļauju vienkārši. Guļot, spied kaklu virsu, plecu virsu kaklam. Un Jessica to izdarīja stāvus. Tagad viss stāvus ir, manuprāt, daudz vairāk, daudz iespaidīgāk. Jā, es varu pieminēt, pats UFC izziņoja arī tavs tieši tavs pieminēto Jessica Andrāžas pret Amandu Lemus. Tāpat vēl pieminēja Jiri Prohasku pret Glover Teixeiru. Jā. Viņa šo te piebeigšanu. Islām arī, man liekas. Tūdēļ pastīšos. Toms Aspinals, Aleksandrs Volkovs, arī šī cīņa pieminēt. Jā, Islams Makhačevs pret Charles Oliveira, un tas, manuprāt, arī iezīmējās viens no tiem zīmīgajiem submissioniem, jo, atceramies, tomēr daudz tika runāts, jo, Islams beidzot būs pret jiu-jitsu, jiu-jitsu pret Dagestāns wrestling. Jā, jā. Un tomēr gal galā nekā. Nu, un, protams, tur daudz vēl lieliski citi submissioni, un, nu, Charles Oliveira izdarīja, bet izdarīja vienu vēl vienu pret citu fighter. Tas bija pēdējā cīņā, ko viņš uzvarēja, tas bija pret Justinu Gaethje. Tā kā arī šo čālu nevar palaist garām. Kas mums ar nokautiem? Es tomēr teikšu, tu jau, man liekas, ja tā padomāt, tu saprastu, ko es gribu teikt. Es teikšu nokautu, kurš ir ieguvis pats reāli. To, ko viņš pateica, to vajag likt tagad vārnīcā, ka tas nozīmē pilnīgi citu vārdu. Es zinu, ko tu saki. Sākam kopā. Pound for pound, headshot, bang. Leon Edwards, headkicks pret Kamaru Usmanu. Tā kā tas viss, tas cīņas stils, bet cīņas gaita, kā nu, Kamaru vienkārši viņu izvaroja. Un tad visi jau teica, DC, Joe Rogans, Jones Annix, visi teica, ka tur Leons jau ir padevies, blā, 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 blā. Un tad viņš vienkārši pēdējā 60 sekundes. Izmet kāju un viss. Jā, pavisam noteikti šis bija viens no tiem, kuru var izcelt. Vēl tāpat, es pieminēšu citus, bet ja runājam par Leonu Edvards, manuprāt, tas ne tikai bija labākais gada nokauts, bet tas arī gada nokauts bija labākais aiz tā, kādas aizkulises stāvēt, jo pieminēt tur tie 5 raunde. Usmans dodās pēc uzvaras, nu, pēc decision. Un šādā stilā izdarīt tās aizkulises tam, ka vienkārši pareizajā brīdī atkortē un visi kārtībā vēl jāizceļ taistu vasa pret Deriku Luisu. Salocīja Deriku Luisu tā kā tādu jūrmals krēslu. Jā. Un Ilja Topurie pret Jay Herbertu tika arī izcelts, jāatcerās, Londons events un nu, atkal dāma Molly McKenna pret Luanu Karolinu atceries. Spinning back elbows. Man liekas, spinning elbows. Mēs roku trāpīja. Back elbows laikam nebūs. Bet spinning elbows, jā. Un tad Chandlers. Un tāpat Michael Chandlers pret Tony Ferguson. Tā kā viņa seja tur salocījās pa lielamas pusēm. Visi te freeze frame uz Ferguson sejas. Līdz ar to, jā, tā kā bija tiešām skaists cīņa, skaists nokaut. Tas, kas tikko, ka Taito Vasa parubīja, tas krievs. Jā, Pavlovičs. Jā. Pavlovičs. Bet es nezinu, vai tas bija nokaut vai tikai jau? Vai tikai jau skaitās? Ja man liekas, tas bija tikai jau. Laikam tas bija tikai jau, tas, man liekas, jau neskaitās. Laikam. Bet, laikam, nu, mēs ieliksim, mēs atļaujam. Ok, tā kā tāds mēs varbūt sadalītu, nu, tāpat dotu Edvardsam un, nu, to dotu Jessica Andrāžai. Labi, Agnis Zelīts prasa negaidītākā atgriešanās oktagonā 2022. Gadā. Un mēs aizklausēs prātojam, vai tas ir domāts kā comebacks negaidītākais, vai tas ir domāts kā... Kā vienkārši, nu, kad cilvēks, ja pa... Čāls atgriezās. Jā, kā piemēram, visi cer uz John Jones nākošu gadu, vai tādā ziņā. Un vēl to vārdu comebacks jau arī var divējādi saprast, kā Leon Edwards comebacks tajā pašā cīņā, vai, ko es gribētu pieminēt, Steven Thompson, ķipa, zaudēja visu šitās pēdējās cīņas, un tad tagad gada beigās comebackoja, ķipa, savu karjeru pret Kevin Holland. Nu, labi, es domāju, skatīsimies... Es nezinu, es ceru, ka Agnes ir iztulkojis latviešu, runāsim par comebackiem, kas bija tieši vienā cīņas laikā. Mums atkal jāpiemina ir Leons Edvards. Nu, vispār par Edvards runājot, principā Čāls, kuru, zin kā, bišiņ laida gar ausi tur. Jā. Laida gar ausi un viņš dabūt to savu cīņu. Interesanti, kas tagad notiks. Jo, nu kā cīnīties vēlreiz par Čālu, kuram tu esi 5 raundas zaudējis? Bet nu, tu viņu izrubīji, tātad tu zini, ka tu to var izdarīt. Nu, vienīgais uz, tā kā, nu, man ļoti patīk Edvards, man liekas, katrā
katrā podcastā to sāku. Bet, nu, Kamaru ir labāks. Vienīgais, kas spēlēs Edvards pusē, man liekas, ir tas, ka tomēr, ja tev šitā narubī, nu, tev tas stāv kaut kur galvā. Es nesaku, ka Usmanam būs baigais mīzaks tagad iecīnīties pret Edvards, bet nu, tas psiholoģiski 100% kaut kur stāv, un Edvardsam ir otrādāk, viņam psiholoģiski ir baigais tāds tā kā pacēlums, ka viņš nu, šitā narubī. Un tad varbūt, es domāju, būs citādāk cīņa, bet nu. Lai gan tas notika salīdzinoši sen, tas bija gada sākumā, bet Francis Ngannou pret Cyril Gane. Atceramies, Ngannou reāli zaudē to cīņu un zaudē tā, kā daudz paredzēja. Zaudē tādā stand-upā, un tad Francis Ngannou, ko izdara, ieslēdza savu Francisu Nurmagomedovu un sāk cīnīties kā Dagestāns Francis un mētā Cyril Gane un izcīna uzvaru. Daudz arī izcēla. Tad arī tika izcēlta cīņa, protams, ko mēs tikko pieminējām, jā, tad Leons Edvards daudz kur tiek likts kā pirmā vieta, un daudz ir redzēts, varbūt tās arī cīņas, kas varbūt tik daudz neizcelsies, bet pēc cīņas gaidas, varbūt tās nav tie lielākie vārdi, bet pēc cīņas gaidas vienkārši rubās un vienā brīdī ieslēdzās. Teorētiski jau varētu arī pateikt, comeback ir gandrīz katrā Charles cīņa. Viņš jau pirmo raundu zaudē. Jā, pa lielam. Un tad viņš otrajā raundā vienā. Es pateikšu lielāko anti-comeback čalu, Darren Till. Nu, žēl viņš viņa ir. Guļošos jau nedrīkst spārtīt, bet man ir tāds sajūta arī pēdējā cīņā pret to Duplessis. Viņš, principā, tā bija viņa cīņa, ko ņemt pēc briesmīgas pirmās. Pēc briesmīgā pirmā rauna viņš arī uztaisīt comebacku, un tad viņš uztaisīja anti-comebacku. Tā kā cīņa aizgāja kā pa kalniem. Bet viņam ir potenciāls Till no, kā jau mēs runājām iepriekšējā podcastā, viņš var nomest svaru, atkal cīnīties sāku welterweightos, un uztaisīt potenciāli tā gada labāko comebacku. Tā, nākamais jautājums, vai Conors piedalīsies vairāk filmās, jeb TV šovos, vai vairāk uzvarēs cīņas 2023. Gadā? Es pieņemu, ka tas ir tā prasīts. Vairāk filmās TV šovos 100%, jo labākajā gadījumā Conoram būs viena cīņa tikai. Un viena filma viņam būs. Jā, tā kā viņam būs reklāmas 100%, viņam būs kaut kāds mošanas. Reklāmas neskaitās. TV šovi vai filmas? Ļoti nopietni pieejam šim jautājumam. Okay. Tik un tā. Tāpēc, kad Conoram Čizda būs maks viena cīņa, un es pat neesmu 100% droši, un atšķībā, zinkā, ja viņam iedod kaut kādu tur. Es teikšu, ka būs vienāda. Būs viena filma un viena cīņa. Bet nebūs uzvara. Ā, uzvaras. Tur jau teicu uzvara. Nā, es ticu. Es ticu Conoram. Team Conor. He went sprinting. Šitin būs. Ja kāds nav redzējis TikToku vai Rīlu. Es domāju, ka visi ir redzējuši. Kur Conors McGregors. Par Conoru visi par Habib redzējuši. Izsakās. Where is he now? He went sprinting. He got fat. He did nothing in the sport. Nothing. Okay, tā kā jā, es saku, ka būs nešķirts. Emils saka, ka būs zaudējums. Es nezinu, par ko viņš cīnīsies, bet Ja he won't be back, he went sprinting, he went to the TV shows. Ja viņš pret Chandler cīnīsies, Chandler cīnīsies 100%. Labi. I don't know, prasa gada walkout dziesma 2022, un es te pieminēšu vienu lietu. Man ir visbriesmīgākā atmiņa uz dziesmu nosaukumiem, uz dziesmu vārdiem. Es vispār nevienai dziesmai nezinu vārdus un vispār nosaukumiem, ja man teikt paprasīt, kas tā dziesma, man ir tāds, kas tā dziesma, es zinu tās, kas man ir Spotify'ā laika, bet vienu dziesmu es zinu un es viņu nodrazgāju šajā gadā un es viņu uzlikšu kā savā topā, jo tu liet pateikt savai, jo tas ir Aleksandrs Volkonovskis Zombies. Man šeit viņš pie Zombies nāca. Zombies. Tas Cranberries Zombie dziesma? Jā. Nereāli. Bet man šeit viņš nāca. Es tagad tā pateicu, es zinu, ka viņš ir nācis Zombies Volkanovskis. Nu domā savu. Es nevarēšu pateikt tā kā šogad mīļāko savu walkout dziesmu, jo es tā kā neatceros kādu, bet man ir palikuši, cik es nezinu, 4 walkouti, kas ir tiešām bijuši ļoti labi. Es esmu tāds muļķis. Kāds vēl Volkanovskis Zombies nāca pie dziesmas Zombies. Jā, tas make sense. Bet Volkanovskis nāca pie tās, es atradīšu tūlīt tās Volkanovski izaiz dziesmas. Zombies nāca pie Zombies, tas ir, nu, bišķiņi loģiski. Jā, jā. Bišķiņi loģiski. Bet, jā, ko teicu. Tad man neko, es 4. Tas ir bijuši, tas nav pagājušajā gadā vai šogad. Pagājušajā gadā sanāk, tas ir vispār. Viens ir, tad, kad bija Darren Stills Liverpoolā cīnījās.
Un tad viss, man liekas, tā arī bija Liverpools dziesma, viņš no Liverpools, un tad visu arēnu dziedāja līdz to Sweet Caroline. Tā nav Liverpools dziesmas idiots, bet viņi to Sweet Caroline... Mums nebūs mūzikas podcasts. Es esmu pabeidz mūzikas skolu, nedarš. Bet jā, ķipa tā Sweet Caroline, pa. Un šitā... Tu arī šitas te Furies, ne, maudz? Jā. Jā, tas man liekas, ka angļiem baigi patīk. Jā. Un tad jā, visā nē, to cilvēt. Tad Konoram bija ļoti labs vokals ļoti sen, tad, kad viņš to, zin kā, viņam ir tā īru, kaut kāda, kā viņam tā vokals dziesma, īru tā tautas dziesma, kas pāriet uz to 50 dziesmu no sākuma, un tad uz Biggie dziesmu. Nu, tā kā, nē, nu labi. Tagad sadiešās 50, tad pārgāja uz to Biggie dziesmu. Un tad... Bija, es domāju, Konora dziesmu neviens nepārspēs. Nu, tādā jo tur mūžībā. Viņa bija tā dziedātāja, viņa bija laivā, viņa dziedāja līdzi. Un tur bija baigies. Nu labi, bet viņam viss tas vibes, kad Konors cīnās nereāli uzēt. Tad daudziem nepatika, man patika Izija walkouts pret Whittakeru, tā kā viņš tur dejoja. Nekas, ko Izijas dar, man nepatika. Nu jā, ok. Man tas likās ļoti cool. Arī, kur ir, es atradu. Un es atpasaku pēdējo, ko es jau pateicu tev. Ir man viena no miļākā fightera, Mike Perry, kurš tagad ir, man liekas, bare knuckle. Viņš UFC Fight Night tā mazajā tajā Apexā, viņš pateica, ka viņš grib iziet uz Halo to spēles, videospēles dziesmu, un viņam uzlika Beyoncé's Halo dziesmu, un tad visiem bija tāds what the fuck, un viņš iet, un var dzirdēt, kā viņš savam corneram, un viņa corners bija viņa draudzene, viņš pasaka, what the fuck is this Halo, un tā viņš pasaka, ai labi, man vienalga, tipa sing the shit, un viņš vienkārši sāk dziedāt to dziesmu līdzi, viņš dzied to Beyoncé's dziesmu līdzi pašam oktagonam, un Mike Perry ir vienkārši, viņš ir ikona, tur nevar neko pateikt. Es atradu Volkanovskas dziesmu. Viņam ir šitā. Internet strādā. Šitā? Jā, viņš ar viņu izgāja. I came from a land down under. Jā. Bet kādam tev čilotēm jāiziet, lai iziet pie šitā dziesmas? Šons un Elijs varētu iziet pie šitāds. Bet arī make sense, tā dziesma ir par nu, Austrāliju, Jaunzēlandu. Jā, jā. Bet vispār no visām vokalu dziesmām, nu, man laikam neviens, jā, tiešām nepārspēs Konora dziesmas. Nu, tas vispār ir viens no viņa ikoniskākajām lietām. Varbūt, jā, tas, ko viņš darīs oktogonā, tas, ka viņš ir runājis, bet tieši tā izejas dziesma. Nu, arī tas, kā Bruce Buffers viņu... Tas zaļais oktagons ar tiem dūmiem, ar to fucking Biggie, nu tā ir lieta, ko visi, viņa tas special vocals, ka viņam mēs mētātās. Jā, ka viņš tās... Bet tas pat nav viņa, tā nav viņa. Nu jā, bet viņš uztaisīs tā, ka tas ir viņa. Viņš no Vince McMahon nozaga to. Vince McMahon ir the real money guy. Ja jūs nezinu, kas ir Vince McMahon, tas ir WWE, kurš uztaisīja. Jā, mēs šeit pat teātri nerunāsim. Labi, bez apvainošanās. Bet, ja tev būtu iespēja iziet pie vienas dziesmas, pie kā tu iet? Nezinu, tur man būtu jāpadomā, ka man nav tā. Halo, es varētu pagaidām, tā, kad es cīnījos, man bija viena dziesma. Single ladies? Arī, jā, tā bija otrā. Bet viena dziesma, ko es visu laiku klausījos, kas man pirms cīņām nereāli tā kā uzkurbulē. Un es īstenībā, mums bija arī tāds warm-up ērija, es ielieku, un es sākās staigāju šitā te kā par to vākot. Warm-up ērija, man bija Stormzy Vosībob dziesma. Es zinu, man ir no Vosībob arī bilde, kur es speciāli celebrēju to kā Vosībob no futbola. Tikai viņam tāds nereāli tā kaut kāds vibes. Un tu... Bet man viņš, ja es gribētu cīnīties, es iet man šeit pie Mob Deep Survival of the Fittest. Jā. Bet es īstenībā neesmu dzirdējis, ka iet pie šī tipa veciem dziesmām arī, nu ir bijis Biggies Konoram, bet piemēram Tupaku es tā baigi neesmu dzirdējis, lai gan Tupaku. Ambitions as a rider. Okay. Tā būtu laba. Labi. Katrā gadījumā. Tur būtu jāpadomā. Laba, šī ir tiešām laba tēma. Dojies nākamā podcasta izdomājam. Mēs ar Jāni izdomāsim, kāda mums būtu vokalu dziesma. Sarunāts. Davai. Tā, mēs ejam tālāk. Vēl mums bija jautājums par... Matīs Bēds saka, vai nevajadzētu UFC kategoriju, kur Džeki cīnās neatkarīgi no svara kategorijas? Piemēram, ja Sterlingam būtu bīvs ar Ngannou, tad viņi droši varētu pierādīt sevi. Nu, tev jau bija kaut kas sākāms par šo? Jā, man no sākuma izlasot to jautājumu, man liekas, nu nē, what the fuck, tad, jo viņi grib uztaisīt UFC par reālu sportu, tā kā pa, nu, mainstream sportu ar visiem, tā kā, nu, kad mazi bērni var tenēties vecāki sūdu. Un tad tas būtu tāds solis atpakaļ, kad viņi atļauj, nu, zin kā pašā sākumā, man liekas, pirmajos UFC nebija tādas svara kategorijas, ej cīnies, vai pohoj, tas arī tā arī bija, un tad,
tas būtu tāds solis atpakaļ, bet tad es atcerējos, ka tomēr manā sportā judo mums nav tā, ka katrā saimniecībās ir tādas open weight kategorijas, bet judo nāk no Japānas, un Japānā ir All Japan Championships, un viņiem ir vienkārši vienreiz gadā, nav kategorijas, ej cīnies, un ir ikoniski ziņas, kad olimpiskais čempions no vieglākās kategorijas cīnās olimpisko čempionu pēc smagāko kategoriju. Un judo smagsvari nav engānu, viņi ir resni, bumbas, izņem, nu ir daži, kas ir tā kā engānu, kā Tedijs Riners, bet nu tie japoškas pārsvarā ir japoškas. viņi bumbiņas. Un tur, nu īstajā, tā kā Dimitrijs Džonsons cīnītos pret Taito Vasa, apmēram, viņi vēl lielāki bumbiņas ir. Mm. Un, nu, ir tādi, un ir arī uztaisīts vienreiz, man liekas, modernajā judo pasaulē, ka bija ne tikai Japānā championships, bet visā pasaulē tāds open weight, bet tāpat nebija vieglāki tur necīnījās par, ja mēs pielīdzinām UFC kategorijām, vieglāki par kaut kādu Usmanu tur necīnījās, nu, viņi saprata, tur nav jēga, un tāpat vinnēja heavyweights, un neviens, man liekas, visi heavyweight tāpat tur vinnēja. Tā kā varētu uztaisīt būt interesanti, bet ja mēs runājam tā kā realistiski, nu pa lielam tur cīnītos tāpat light heavyweight un heavyweight. Nu var būt vēl middleweight, bet es šaubos tā kā pārsvarā. Bet interesants jautājums. Nu, es paskatīšos no komiskā viedokļa. Es gribētu, lai tāds Brendons Moreno pamēģina pateikt, davai Franci nāc šurpu, es tev satošu. Tā kā Tonijs Fergusons pateica tam Verdumam, neatceries? Neatceros. Intervijā, ķipa, viņi runāja kaut ko, un Verdums viņam kaut ko tas pat nebija, viņi bija ķipa kā čomi blaku sēdē, un bija, man liekas, pat Ariels Hulvāni, viņš intervēja, un viņi kaut ko runā, Verdums viņi tā kā pārtrauc, un Tonijs tā, hold on, brother, I'm talking, ķipa šitā izdara, un tad Verdums viņam sāk spāniski dirst viršu, ne spāniski, bet Portugāļu valodā no Brazīlijas, un tad viņš sāka pieceļās, kaut ko abi divi sāk tur dirsties, un Tonijs divreiz mazāks, trīsreiz mazāks, un vienkārši viņš pasaka, I'll ankle pick you. Tad tu bija baigi smieklīgi uztaisīt visādi mīmi un tādā. Labi, es domāju, ka tas, protams, ir nejēdzīgi kaut ko tā darīt sevišķi MMA, nu, kur ir tik daudz atklāt noteikumu. Bet UFC. Bija tas viens video, kur Francisam Ngannou viens no vieglā svara čaļiem sita middle kicks pa vēderu, nu viņam tāds sajūta, it kā viņam sīstarps pilveni. Nu, reāli izties. Jo tad, kad noliek Francis pret heavyweight, viņš izstās crazy, bet viņš neizstās tik crazy, ja viņi noliek blaks flyweightam vai featherweightam. Tāpēc, vai bantamweightam. Tāpēc Vēl jau ir tas video, kad Conor pret Chad Mendes gatavojās, tad tie, kas skatās Game of Thrones, tas Mountains. Lielais, the Mountains. Labi, okay, tas Mountains ir vēl divreiz lielāks par Francis Ngannou, ja, tā kā tas ir nereāli. Bet, nu, jūs redzējāt, ja Conor viņam kaut ko sīt, viņš tur pasaka, jā, es tur viņam tur salauzu tur ribas. Un tad pēc kāda gada diviem tam Toram Bjornsonam pajautāja, nu, tu kaut ko viņš tāpēc vecīt, es neko nejūtu. Nu, viņš man kaut ko sīt, es neko nejūtu. Plus es neko nedarīju, jo es zināju, ka viņam ir cīņa, es negribēju viņu savainot, bet nu, viņš man sīt, es neko nejūtu. Tā kā, nu, es gan netisku, ka viņš neko nejūtu, jo tur jau tomēr arī flyvētiem ir tas. Nu, tur jau tomēr spēkā mēra. Zin kā, viņš bija featherweight. Nu labi, bet featherweights, nu, bet tas ir strongmans, tā kā tu tik viņam daudz tiem muskuļu, tas reāli tā kā viņam ir Nē, nu labi, viņš par, ja par ribām iesit, nu labi, ribām... es šaubos arī, ka viņš viņam tur baigi. Nu labi, labi, jā. Es man šeit astu redzēju, tu video viņu tur. Nu tur reizi, spēlējās, viņš viņam skrien tā kā lācis pakaļ. Labi, nu ko, paziņosim uzvarētāju, bet pirms mēs paziņojam uzvarētāju, izsludināsim nākamo konkursu. Davai. Es domāju, ka bija diezgan labi, mēs diezgan daudz labas tēmas apskatījāmies, un tomēr mēs izejam to tam cauri, ko gribu dzirdēt arī klausītāji, nevis skatāmies random tēmas, ko varbūt mēs gribam parunāties. Jā. Tāpēc mums pirmais events ir 14. 15. janvārs, tā kā vēl ir laiciņš, un es domāju, varam izdarīt pilnīgi tāpat. Jūs uzrakstiet savus jautājumus, un mēs izvēlēsimies, kurš ir labākais jautājums. Par to... Tā kā vienkārši vienalga vienkārši, vai specifiski? Vienkārši jautājumi, jo šobrīd ir pauze, tāpēc varat rakstīt jautājumus, un jo interesantāks jautājums, kurā var padziļinātāk ieiet, jo, protams, labāk, un tad mēs arī varēsim ilgāk parunāties, un tiešām tās tēmas, kas jums interesē, varat rakstīt, šajā kategorijā varat rakstīt vairākas jautājumus, ja jūs gribat, tā kā konkursu varat vinēt 30 eiro dāvanu karti, rakstiet jautājumu, un ja mums patiks jautājums, jūs saņemsiet šos te 30 eiro sporta preču veikā. Ko es vēl gribētu palūkt, ko es varētu komentāros ierakstīt? Mēs ar Jāni, mēs epizodu sākumā pateicām, ka mēs
pateiksim, ķipa, izdomāsim, kura būtu mūsu vakaru dziesma, jūs varat pateikt, kuru jums liekas mums... Kādu jūs mums iedod, katram iedod šo vakaru dziesmu? Tu tās man ielīs, ko vēl vaka. Nu, jā, tā kā vaka, vaka. Jūs, tas nav konkursa jautājums, bet varat pasmieties par mums, ielikt kaut kādu Barbie Girls vai vienalga ko, šo Spice Girls vai vienalga ko. Pasmieties par mums un iedod mums kaut kādas vakaru dziesmas. Nu, davai, kurš tev patika? Mēs restartējam, mēs pirms tam runājam par jautājumiem, runājot, man īstenībā patika, mēs diezgan aiz daudz par to Valkau dziesmu arī runājam. Jā, man tas patika. Man lai gan viņš ir vienkārši jautājums, bet tā ir tik daļa, liela daļa no sporta, tāpēc laikam... Ikoniska. Ikoniska, jā, apsveiksim, I don't know. Sazinies ar mani, raksti man Instagramā, Pakalni Jānis uzraksti, un es tev nodošu tavu dāvanu karti, 30 eiro vērtībā, tā kā... Fake aplaus. Jā, sveiciens tev, raksti mums, bet nākamajā epizodē arī tās pats konkurss, tā kā variet vinēt. Un tagad katrā sinotip podcastā var vinēt. Jums ir konkurss noteikumi, jums jābūt subscribe-otam YouTube-ā, jo mēs pārbaudam, vai ir subscribe-ots, ja nav, tad pulksiet ar garu degunu. Subscribe-ots YouTube-ā un uzdots jautājumus, un tad jau gan tālmetienā, gan tāpat arī offside-ā un tagad arī oktagonā var vinēt šīs dauna kartas. Paldies, Emil, ka atnāci. Paldies tev. Like, comment, share, subscribe. Like, comment, share, subscribe. Lūdzu, subscribe, kas ir palikuši arī Spotify, jo mūsu veco kontu vienkārši iznīcināja. Tas bija 2022. Gada highlight šajos podcastos. Labi, čau. Peace.